Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība, lai ir ar mums visiem šajā svētdienā. Ieklausīsimies vārdos no Apostoļa Pāvila pirmās vēstules Korintiešiem 15. Nodaļas. Varbūt kāds jautās, kā var mirušie augšām celties? Kādā miesā viņi nāks? Bezprātīgais, ko tu sēji, tas netop dzīves, pirms tas nemirst. Ko tu iesēji, nav tā miesa, kas būs, bet ir tikai sēkviņa, vai nu tas būtu vabības grauds vai kas cits. Bet Dievs piešķirtai miesu pēc savas gribas, dodot katrai sēkvai tai piederīgo miesu. Ne visiem tāda pati miesa. Citādi ir cilvēkam, citādi dzīvniekiem, citādi putniem, citādi zivīm. Ir gan debes ķermeņi, gan zemes ķermeņi, un citāda godība ir debes ķermeņiem un citāda zemes ķermeņiem. Citāds spožums ir sauvei un citāds mēnesim, un citāds spožums ir zvaigznēm, jo zvaigzne no zvaigznes atšķiras pēc spožuma. Tāpat arī mirušo augšām celšanās. Sēc top iznīcībā, bet augšām ceļas neiznīcībā. Sēc top negodā, bet augšām ceļas godībā. Sēc top nespēkā, bet augšām ceļas spēkā. Sēta top dabīga miesa, bet augšām ceļas garīga miesa. Jo kā ir dabīga miesa, ir arī garīga miesa. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Lūdzam, svētī mūs Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Šķiet, ka pirmajās kristiešu draudzēs augšām celšanās tēma sita augstu vilni. Nu pat dzirdētajā izvilkumā no pirmās vēstules Korintas draudzē dzirdam, ka Pāvils savus oponentus pat nosauc par bezprātīgajiem, citur par nožēvojumiem, emocijas ne pa jokam. Šī tradīcija turpinās arī mūsdienās. Nu pat strikti konservatīvie kristieši Vācijā publicējuši daudz kritiskus rakstus par kādu bīskapu izteikumiem par Jēzus augšām celšanos. Kādā Lieldienu intervijā bīskaps ir teicis, ka Jēzus, šis Dieva vīrs un meistars, ir miris. Taču tas, kas viņā bija dievišķis, viņa lieta, viņa kaisle pēc patiesas dzīves, tas nebūt nav miris. Tas dzīvo, ja vien viņa sekotāji un sekotājas to vēlas. Katram atsevišķajam šo lietu turpināt nav iespējams tikai kopā. To viņi piedzīvoja un aptvēra, kad bija kopā ar Jēzu. Par to viņi atcerējās tagad, ar visu savu sirdi un garu, miesu un dvēseli, un ņēma šo lietu no Jēzus rokām savējās. Galvenais pārmetums bīskapam bija, ka ar šiem vārdiem viņš noliedz Jēzus fizisko augšām celšanos. Ka dzīves ir nevis Jēzus, bet tikai Jēzus lieta. Ka Jēzus nav augšām celies fiziski, bet kaut kādā garīgā nozīmē. Ko gan samērā skaidri apliecina arī apostols Pāvils, ka sēta top dabīga miesa, bet augšām ceļas garīga miesa. Tas, ko mēs šajos Pāvila vārdos bieži nesaklausam, ir šo abu dzīvības, ja tā var izteikties, formu, nepretnostatīšana un neprioritizēšana. Tas, kas iesēts, nebūt nav mazāks vai lielāks par to, kas no tā izaug. Taču bīskapa kritiķu bažas, ka šaubas par fizisku ķermenisku augšām celšanos, citiem vārdiem ķermeņa atgriešanos atpakaļ dzīvē, apdraud pašu ticību augšām celšanai, šīs šaubas un bažas pašas sakņojas domāšanā, ar kur esam caurausti, proti tajā, ka fiziskais ir nozīmīgāks par netveramo, neredzamo, garīgo. Tā ir tā mūsu domāšana, kurā mēs visi sakņojamies. Vieglāk ir ticēt, ka var notikt saprotami brīnumi ar fizisko,
nekā pieņemt, ka ar augšām celšanos tiek atklāta pasaule, kuru mēs vairs nevaram nedz izteikt savos vārdos, nedz iesprostot fiziskajā, nedz arī reducēt līdz fiziskam brīnumam. Tas ir kaut kas cits un kaut kas vairāk. Tomēr arī šo kritiku kritizēt nav prāta darbs, jo fiziskais ir svarīgs. Mēs dzīvojam laikmetā, kurš ir iedziļinājies fiziskajā, atklājis fiziskā jēgu, nozīmi, izpētījis zemi, cilvēka ķermeni un tā fizisku eksistenci pētī kosmosu. Zeme un ķermenis ir ārkārtīgi svarīga Dieva nodoma daļa. Un tāpēc es domāju, ka strikti konservatīvo kritiķu domas ceļas no motivācijas, ko ļoti iespējams viņi paši nemaz neapzinās, kamēr izcīņa cīņas par matērijas virsējiem slāņiem. Ķermenis alaž atrodas arī mūsu kristīgās ticības fokusā. Beigu beigās, uz ko tad mēs skatāmies, kad skatāmies pie krusta, uz krustu? Jēzus mirušais ķermenis pie krusta ir tas, uz ko ir skatījusies baznīca cauri visiem gadsimtiem. Taču šis fiziskais ķermenis ietver sevī ne tikai to, kas bijis, bet arī to potencialitāti, uz kuru kā uz savu likteni un ceļu norādīja saviem mācekļiem Jēzus pats. Jēzus ķermenis patiešām nekur nepazūd. Tas dzīvo tālāk, taču nevairs mūsu, mums pazīstamajā, no pašu ķermeņiem pazīstamajā veidolā. Lielajā esamības ķēdē matērija ķermenis, acīm redzot, ir tas, kas ir vistālāk no gara, no Dieva. Un arī pašas kristietības attieksme pret matēriju un ķermeni līdz pat pēdējam laikam nav bijusi pārāk pozitīva. Nu, tas jau tikai ķermenis. Tomēr atkārtoju, mēs visi skatāmies uz Jēzus ķermeni, skatoties uz krustu. Skatāmies, un šī skatīšanās varbūt ir tāpēc, vai mēs kaut ko ieraudzītu. Varbūt to, ka Jēzus pabeidzot un piepildot savu dzīvi, paliekot kopā ar savu ķermeni līdz galam, kā izsakās teologs Bruno Barnhards, savalvā matēriju, zemi, ķermeni, kā pēdējo pazaudētu avi, kā pēdējo svešinieku, kuru ieved lielajā debesu mīlestā. Jēzus vāc kopā cilvēcisko eksistenci no pašas apakšas. Dievs nāk Jēzū, kurš sapulcina sevi pazudušās avis, pazudušo dēlu, muitniekus, grēciniekus, prostitūtas, nodokļu iekasētājus, nabadzīgos, sievietes, bērnus, samariešus, savauž visus, visas likuma un tradīcija robežas, vai pulcēt kopā vistālākos un viszemākos. Patiesībā ķermenis un zeme ir šīs esības Galileja un Samarija, Nācerete un Tibērija, vistālākā vieta, no kuras taču nevar nākt nekas labs. Jēzus krustā sistā ķermeņa uzvokošana nav tikai mūsu vainas kultivēšana vai vardarbības kā fundamentālākās cilvēces problēmas ieraudzīšana vai tikai Dieva klātbūtnes mūsu sāpēs un ciešanās atklāšana, bet arī Jēzus krustā sistā ķermeņa uzvokošana ir matērijas pārveidošanas ieraudzīšana. Tur, kas vēlāk to paukšām celc, mēs redzam pārveidotu matēriju, pārveidotu zemi, kas sākas no Jēzus un grib pārvērst visu, ieskaujot savā žēlastības lokā visus. Matērija, ķermenis, zeme tiek kristīta Jēzus nāvē un iegūst Dieva bērnu tiesības. Vistālākais, vistumšākais, visraupjākais kļūst par Dieva gara mājokli. Zeme nav tikai augsne vai zemesvode, bet gan visa kopīgais mūsu pamats, no kura mēs esam attālinājušies, bet kurā Kristus mūs ved atpakaļ. Un tāpēc augšām celtajā tiek izlīdzināta šī atšķirtība zemei un cilvēkam no visa, kas ir, no visas esības. Jēzus ap sevi pulcina ikvienu cilvēku. Visu cilvēci, vienā veselumā apvienojot visas radītās atšķirības
un pašu cilvēku konstruētos pārākumus. Cilvēce tiek veidota par vienu ciltu, par vienu ģimeni, un tā zīme un pieredze ir svētais vakarēdiens. Augšām celšanās ir līdšanējā nāvei pakļautā ķermeņa un gara vienotības ieraudzīšana. Tāpēc arī mācekļi augšām celto piedzīvo kā tādu, kas reizē ir un nav tas Jēzus, kuru viņi pazina iepriekš. Vārds tapa miesu un mājoja mūsu vidū, patiešām ir tāda neaptverama un visu pārvērtoša procesa apraksts, Jāņa evaņģēlija programma degviela un jēga. Dievs ienāk pasaulē ķermeņa formā, lai būt ar mums vienmēr, un tagad zeme, ķermenis un matērija ir Dieva klātbūtnes telpa, kuru viņš pārveido par to, kas grib visu vienot. Miesa, kā saka kāds teologs, ir pestīšanas durvju eņģe. Tad, kad augšām celšanās nonāks līdz visai cilvēcei, viss fiziskais būs radīts no jauna, un sasniegts mums saprotamās un novērojamās vēstures augstākais mērķis, kā raksta apostols Pāvils vēstulē romiešiem. Kristus ir iemiesošanās. Vispirms, visus vienojošais vārds iemiesojas Jēzū, tad baznīcā, tad katrā cilvēkā un visbeidzot visā cilvēcē. Un matērija ir gan sākums, gan gals. Vēstule, kuru esam saņēmuši no Dieva. Viņa izpausmes ārējais un redzamākais veids, un tāpēc zeme ir jāmīl, matērija ir jāmīl, ķermenis ir jāmīl. Jo matērija ir ne tikai līdzdalīga Dievā, bet kristīgota, pārveidota matērija ir arī tas, no kā sastāvēs, ja tā drīkst izteikties, Dieva valstība, jaunā zeme, jaunās debes. Kristus un pasaule, pasaule un Kristus soli pa solim un kopsolī papildina un bagātina vienu otru. Kristus augšām ceļas fiziski. Tas nav tikai simbols un pat ne metafora. Tas ir ķermenis, taču pārveidots, kristīgots. Uz priekšu devies, nevis atpakaļ atnācis Kristus ķermenis. Viņš patiešām kā pirmais starp mirušajiem rāda mums to, kas Kristus ietekmē notiks un notiek ar kopienu, cilvēku un visu pasauli. Un paradoksālā kārtā jāatzīst, ka bīskapam ir taisnība. Tas Jēzus, kuru pazina mācekļi, ir miris. Tāds, kāds viņš bija, tāds viņš vairs nevar parādīties, nedz atmosties no nāves. Tieši tāpat kā visi mūsu mirušie. Tas, kas ar viņiem ir noticis, ir neatgriezeniski. Viņa vairs nekad neatgriezīsies vecajā veidovā, neatvērs durvis, neapvilks vecās drēbes, dzīve vairs nekad nebūs tāda, kāda bijusi. Tāpat kā mēs neviens nevaram atgriezties atpakaļ tajā, kas miris mūsu dzīvēs, nec bērnībā, nec jaunībā, nec vecajā profesijā vai tamlīdzīgi. Bet tas, ko mēs varam vienmēr, ir doties uz priekšu. Risināt nevis bērnības, bet šodienas jautājums. Īstenot to profesiju, ko daram tagad, ko esam ieraudzījuši kā kaut ko lielāku par to, kas tā bija iepriekš. Priecāties par problēmām, kuras jārisina šodien. Jēzus pēc nāves neatgriežas atpakaļ uz zemes, atkal ievilkdams satrūdēt nepaspējušajās plaušās pavasara gaisu. Jēzus parādās uz zemes kā tāds, kas dodas uz priekšu. Augšām celšanās ir matērijas pārveidošanās. Tas ir augšām celtais ķermenis. Tas viss, ko bīskaps nosauc par Jēzus lietu. Tas ir vairāk un aptverošāk nekā viss, kas bija līdz šim. Šo jauno ķermeni pazīst daudz vairāk pēc tā, kas Jēzu iekšā, pēc mīlestības, nevis tikai pēc ierastajiem sejas vaibstiem. Jēzus lieta, pats Jēzus dzīvo daudz vairāk, nekā dzīvoja līdz savai nāvei. Un tur nav nekādas pretrunas. Šajā Kristus augšām celtajā ķermenī pamazām ienāk visa cilvēce. Tas ir tas, ko mēs arī šodien un citas svētdienas piedzīvojam svētajā vakarēdienā. Mēs ienākam Kristu. Un tāpēc
Tāpēc svētais vakarēdienas ir izšķiroši svarīgs. Jā, pat svarīgāks par visiem vārdiem, kuri te tiek teikti. Jo tā ir patiesa pieredze. Saņemot maizi un vīnu, mēs ieejam Dieva valstībā, mēs piedzīvojam šīs debesu viesības, un tā ir nevis individuāla, bet kopīga pieredze. Tur, uz mirkli, kas pagaidām ir diezgan gaistošs, izveidojas jauna veida brālība, par kuru ciešāks nav nekas pasaulē. Tur, uz mirkli, kas bieži vien ir visai gaistošs, rodas attiecības, kuras panes visu, piedod visu, izlīdzina visu. Kur mēs ēdam un dzeram tā, kā nekad un nekur citur, jo mēs pieredzam matērijā Kristu. Un tas ir tikai pats sākums tam, kas jau notiek mūsu vidū. To pieredzēt ir svarīgi. Lai Kristus vieta nekad nenomirtu mūsos. Lai izjūtu par cilvēci, ka tā var būt viena cilts un ģimene, nekad mūsos nenodzistu. Svēto vakarēdienu dienu piedzīvot ir svarīgi, lai tā izjūta, ka mēs esam katrs mīlēti, cienīti, skaisti, jēgpilni un patiesībā laimīgi, lai šī izjūta nekad mūsos nesaplaktu. Tāpēc vakarēdienas ir tik svarīgs. Tāpēc šīs matērijas saņemšana, kā maize un vīns, nav tikai kāda dīvaina piedeva pie tā, kas baznīcā notiek. Nē, tas ir varbūt kā tāds māts piens mazajam jaundzimušajam bērnam, no kura atkarīga ir viņa izdzīvošana. Jo mēs jau esam šis mazais bērns, un Kristus ir tas, kurš mūs ir vajadz pasaulē. Tāpēc mums, un ne tikai mums, bet visiem, kas šai kopienai piederam te Tonikaunā, ir pēc iespējas jābūt te, cik varam, klātesoši. Jo te mēs pārvēršamies. Ar katru reizi kaut kas no augšām celšanās kļūst par daļu no mums. Te notiek lielais notikums. Tas, kas nevar notikt nec tikai ar sprediķiem, nec tikai ar lekcijām vai izlasītajām grāmatām. Tas, kas nevar notikt vienīgi te, kur mēs īsti cilvēki sapulcējamies kopā un pieredzam augšām celšanos. Tas var notikt tikai te. Kad mēs svinam to daļu, kad mēs svinam to kā daļu no sevis, šo augšām celšanos, un saņemam cerību un spēku šīm mazajām sīkajām lietām, aktivitātēm un darbiņiem, kas nestu šo augšām celšanos tālāk, vai arī mēs katrs būtu Jēzus lieta. Bet ziniet, arī Sauls nekļuva par Pāvilu vienā dienā. Arī Emaus mācekļi vēl ilgi gāja pēc inerces uz priekšu, taču tieši šī inerce viņus aizveda pie lielās ieraudzīšanas. Dieva darbs nav kāds fokus-pokus, bet pacietīgs un pazemīgs, mīlošs un mūsu saudzējošs process, gan visa mūsu katra mūža, gan arī visas cilvēces vēstures gaitā. Un es ticu, ka šī augšām celšanās notiek. Šis process notiek. Matērija kristīgojas, cilvēks kristīgojas, pasaule kristīgojas. To noliegt, tam neticēt, uz to necerēt un uz to nepaļauties, nozīmē noliegt Jēzus augšām celšanos. Tas nozīmē nīcināt laukā to, ko Dievs ir deistījis un kopj. Tas nozīmē joprojām būt par Saulu, nevis Pāvilu. Bet mēs varam nebūt Sauls. Mēs varam ļaut tam, kas sēdz, augšām celties. Un tā ir tā dziesma, tas tonis, tā melodija, kas iet cauri cilvēkam un cilvēcei. Tā patiešām ieskandina jaunas pasaules iespēju attiecībās, attieksmē, rīcībā, lēmumos, izjūtā, iekšvisa un visā. Ļaušsim šim tonim mūsos skanēt. Āmen.